Ir grūti paiet, bet šovakar kāpšu uz skatuves un dejošu. Tā saka Ņujorkā dzīvojošā latviešu dejotāja un horeogrāfe Vija Vētra, kur ieradusies Rīgā, lai svinētu savu 100 gadu jubileju. Šovakar viņai īpašs koncerts, bet ar Viju Vētru tikās kolēģis Uldis Birziņš. Domāju, kad es sāku jau dejot mātes ķermenī. Tas bija no pašiem sākumiem. Jau es kustējos un dejoju. Tā stāsta dejotāja, horeogrāfa Vija Vētra, kura dzīvo Ņujorkā, bet šobrīd ieradusies Rīgā, lai svinētu savu 100 gadu jubileju. Viņa stāsta, kā gandrīz pirms 100 gadiem nolēma, ka būs dejotāja. Mani kā 5-gadnieci aizveda uz operu noskatīties Gulbju ezeru. Tas bija pirmais balets manā mūžā. Un tad es redzēju šito skaistumu, kas tur notiek, vai ne, tai Gulbju ezerā brīnišķīgs balets. Tas ir mans mīļākais balets joprojām. Un tad es sapratu, ka ir tāda lieta, kā dejot uz skatuves. Un tas mani tā aizrāva, un es gribēju mācīties par dejotāju. No Rīgas Vijas Vētras ceļš 16 gadu vecumā ved uz Vīni, kur viņa pamazām sāka piepildīt savu sapni. Es tur studēju, un tās studijas bija ļoti nopietnas. Nebija tikai tā, vai ne, mēs sākām klasiko baletu. Nākamā stunda bija laikmetīgā deja, kā šeit saka, ja mēs sakam modernā deja. Ja Vācijā sākumā teica izteiksmes deja. Sākoties karam, kopā ar ģimeni devusies bēgļu gaitās, līdz nonāca Austrālijā. Tur ar laiku iekārtojusies un atvērusi savu deju studiju. Man Austrālijā bija arī pašai sava televīzijas pusstundas sērija. Visas manas idejas koreogrāfiski, jo es esmu ne tikai dejotāja, es esmu arī koreogrāfe, kas nozīmē, ka es radu savas programmas, ja, savas dejas. Nu, un tā mani tur ļoti labi sāka pazīt jau, un tad tur es sāku arī savas indiešu dejas iestudēt, pati sevi iestudēt, man nebija neviens, kas māc, bet es vienmēr gribēju arī indiešu dejas. Sanāca tik labi, ka Viju Vētru ar laiku sāka saukt par indiešu dejotāju. Pēc tam dzīves ceļu viņa aizveduši uz Ņujorku, kur dzīvo līdz pat šodienai. No 1990. Gada, kad dzejnieks Imants Ziedons uzaicināja trimdā dzīvojošo dejotāju, horeogrāfu, pedagoģu un mākslinieci apciemot Latviju, Vija Vētra ik pavasara doda šurp koncertēt, iestudēt dejas un sniegt meistarklases. Es domāju, ka šī būs pēdējā reize, kad apciemoju savu dzimteni. Man ļoti bēdīga par to, bet un arī laikam mana izrāde 20. jūnijā Latviešu biedrības nama lielā zālē uz lielās skatuves būs arī laikam pēdējā. Nu, un tur speciāli man komponēja Arturs Maskats skaistu mūzikas gabalu, kuru es iesidēju. Es viņu saucu kā ievainotais gājputns. Kas es esmu? Neskatoties uz cienījamo gadu skaitu, Vija Vētra arī šovakar solās kāpt uz skatuves. Ir problēmas, ir sāpes. Man ir grūti pat paiet. Es nevaru pat paiet, bet es dejošu. Padar man ko. Jā, nu kā jau Vētru. Tā tas ir. Jo man, viss mans mūžs bija veltīts dejai. 80 gadus dejoju. No tiem 100 gadiem, kurus nodzīvoju. 80. Otru tādu dejotāju es vispār pasaulē nezinu. Nu nav. Vija Vētra savā 100 gadu vecumā joprojām ir enerģijas pilna un darbīga. Kā to izdevies panākt, viņas noslēpums esot visu dzīvi būt ziņkārīgai, vienmēr mācīties ko jaunu un priecāties par mazām lietām, ko dzīves sniedz. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.